Esiet sveicināti Liepājas Omskā centrā, 7. oktobris. Floorballs Liepājā atgriežas un mainieki, kurši Ekovalis savu skatītāju priekšā uzņems. Igaunijas floorball komanda MUSK, Simjonovs atbriņo vēju, cenšas piespēlēt komandu biedram. Šeit ir cīņa vējš, Siliņš un pretuzbrukums. Un Vārti! Mārtiņš vējš. Ja ļoti labi izgāja pretuzbrukumā, kurš Ekovalis. Siliņš ar vēju saspēlējās un precīzi bumiņu vārtos raida. Mārtiņš vējš ar savu tehniku varētu pārspēt pretinieku. Nu, viens uz viens tas ir simtprocentīgi pēc manām domām. Un Semjonovs un redz atstāts brīvs un Pāvils Semjonovs gūst vārtus. Mazliet mazāk nekā 2,5 minūtes līdz pirmā perioda beigām. Šogad nespēlē. Zaudēto un gūto vārtu starpība ir diezgan liela. To viss iedragājas ir sāpīgais, smagais zaudējums pret Valmieras komandu. Es skatās tabulā, tad kurš ir Ekovalis. Nu, kamēr es runāju par tabulu, tad jau rezultāti palielina un vadībā izvirzās MOSK. Un, protams, kad precīzi Pāvils Semjonovs. Un atkal kaut kas Mihailam Kostasovam neizdodas. Semjonovs jau uzbrukumā. Jā, un vārti. Jā, precīzi numur 78, Artur Okruško. Dēvids, meklē kam piespēlēt, īsti nav kam. Un kļūdās piespēlēt. Vārti, nu šeit. Numur 15. Numur 15 Miko Sarivori. Kaut kas savs? Krūms. Vārti. Precīzi Gins Siliņš. Kurš Ekovalis sadzirdēja, kas ir jādara. Ātri gūst atbildes vārds un rezultāts jau 4-2. Liepājniekiem, lai trešais periods nebūtu periods, kad ir viss izsmaltais jāsasmaļ, tad vajadzētu gūt vārds jau arī šoreiz. Un Kārlis Popils! Spēlēts 10 minūtes un 10 sekundes. Rezultāts samazina Kārlis Popils. 4-3. Bumiņģi Rengo. Piespēlēt Popovam. Un vārds gūst. Kurš Ekovalis. Spēlētājs numur 87. Ja nu kļūdās Dēvids, bet ātri bumiņi atgūst kurš Ekovalis. Dēvids. Un jā, nu šeit netrāp vārtu rāmī Kristovers Capļins. Un ātri izspēli. Un ko neizdara tu, to izdara tev. Numur 13. Simons Gevs Maha. Gūst piektos vārds MUSK komandas sastāvā. Teicam vārdos darbojās MUSK vārds numur 19. Kārl Ērik Krūsmā. Un vārti. Precīzi numur 14. Markus Jurjevs.
Siliņš. Kostasevs. Pupils un vārti. Kārlis Pupils. Izvirza vadībā. Kurš Ekovals spēlēts 7 un 10 sekundes. Trešā periodā vadībā izvirzās Liepājnieki. Spēle turpinās. Jansons. Meklējam un atkal bloķēts metiens. Jā, šeit divreiz glābi no vārdu zaudējuma. Un trešajā reizē jau vairs arī pretinieku vārdsargs nav glābējis. Rezultāts 7-5. Liepājnieki parāda to, ka trešais periods ir viņa periods. Pupils. Kā jau bija gaidāms, tad MOSK nekas tas neliek, kā dodies uz priekšu. Nevar vairs gaidīt un jau ātri atgūst viens vārds. Un šeit nesaprotās Liepājnieki savā aizsardzības zonā un palaiž vienu pašu numuru 6. Eger Trojo pret Edgaru. Diezgan liels pārbaudījums. Vējš. Un atkal glābi gar līniju, bumbiņu noiet un atkal glābi Karl Erik Krusmā. Un bumbiņu vārtos. Atkal pierādās sekojošais negūsti vārds tu. Gūst pretinieks. Siliņš izšķirās par metienu. Un šoreiz bumbiņu vēl garām vārtiem. Atkal ļoti bīstam un šeit kļūdās, ja nemaldos, numur 32, Kukuks, atstāja savu pretspēlētāju, un man tad vairāk kā 2 minūtes jāspēlē, un rezultāts jau 8-7 MU vadībā, ir jāmeklē vārdu gūšanas iespēju, un pagaidām aiz vārtiem, bumbiņu no garām vārtiem, Devits, Siliņš, bloķēts metiens. Devits, viņš spēlē Kostasevam. Kostasevs, vārti! 40 sekundes līdz spēles beigām. Rezultāti izlīdzina Mihails Kostasevs. Rezultāts 8-8. Kostasevs, Pupils un Bumiņu. Ākali iestrēst ar aizsargiem. Un Semjonovs. Jā, nu šeit ļoti bīstam un vārti. Un 3 sekundes līdz papildlaika beigām. Pavels Semjonovs atdod kārtējo rezultīvo piespēli un uzvarīja MUSK ar rezultātu 9-8. Savus ceturtos vārdus gūst numur 13 Simons Georgs Mahla. Un Liepājnieki turpina cīnīties bez uzvarām.